40 tonnas vai 6 līdz 7 kravas mašīnas. Tas ir atkritumu apjoms, kas iepriekšējos dziesmu un deju svētkos tika saražots nedēļas laikā vien 3 norises vietās. Vai gaidāmie svētki būs vidē draudzīgāki un kādus risinājumus saredz svētku rīkotāji? Vides aktīvisti nepagurstoši turpina atgādināt par klimata krīzi, dzīvās dabas izzušanas draudiem un augošajām atkritumu salām. Kamēr Igaunija jau labu laiku rādījusi dabas saudzēšanas piemēru lielmēroga pasākumos, visbeidzot arī mūsu dziesmu svētku rīkotāji ieviesuši daudz vidē draudzīgu risinājumu. Papildu vilcienu reisi uz meža parku, velosipēdu un skrēriteņa novietnes un mobilitātes sistēma, taras nodošanas punkti un atkritumu šķirošana ir daži no tiem. Dalībnieku ēdināšana notiks pārstrādājamos traukos, speciālos tādos, tas nebūs tādi ierastie, kā mums bija iepriekšējos svētkos, piemēram, Daugavas stadionā. Tiks nodrošināts arī glāžu depozīts. Tas nozīmē, ka arī tur šīs plastmasas glāzes nebūs pieejamas, tur tad būs šīs stikla glāžu depozīts. Skaidrs, ka piemēram meža parkā, kur tiešām ir lielas masas ar šīm depozīta glāzēm, šobrīd nav vienkāršu risinājumu, bet vienā no norises vietām mēs tomēr to ieviesīsim. Atkritumu apsaimniekotājs prognozē, ka šajos svētkos varētu saražot līdzīgu daudzumu atkritumu, bet te liela nozīme tam, vai un kā tos svētku dalībnieki un apmeklētāji sašķiros. Ja mēs mākam nodalīt nost plastmasu petu, piemēram, ja, un ieliekam to šķiroto atkritumu konteinerā, tad tas pārstrādes process būs ļoti ātrs un tas ieguvums būs milzīgs dabai. Šajos svētkos būs vidē draudzīgāka scenogrāfija. Noslēguma koncertā paredzētas dzīvās dekorācijas. Šobrīd tās vēl atrodas Blīdenes stādaudzētavā, bet jau rīt sāks ceļu uz Rīgu. 650 baltie vītoli, pēc tam nonāks Rīgas pilsētas tā kā, uzraudzībā un apsaimniekošanā. Un oktobra beigās, tad, kad kokiem ir labvēlīgs stādīšanas laiks, šie 150 koki tiks iestādīti Ķengaraga promenādē. Atšķirībā no iepriekšējiem svētkiem, šoreiz dalībniekiem un skatītājiem ļaus norises vietās ienest tukšas pudeles un tās uzpildīt kādā no 8 mobilajām dzeramā ūdens stacijām. Nav jābaidās, ka ūdens beigsies un nav jābaidās par tā kvalitāti, jo tas ir no pilsētas ūdensvada, tātad tas tiek regulāri pārbaudīts, neskaitāmas reizes un tas pats, ko jūs saņemat dzīvokli no krāna, bez jebkādām bažām, to pašu var mierīgi pildīt arī šeit. Pirmo reizi padomdevēja lomā ir iesaistījies Pasaules dabas fonds, kas pēc īpaši izstrādāta kalkulātora aprēķinās dziesmu svētku radīto klimata pēdu, mērot enerģijas patēriņu, transporta veiktos attālumus un atkritumu daudzumu. Fonds arī sagatavojas priekšlikumus par pārvietošanos, enerģijas taupīšanu un padomus Covid svētku vainagos. Pasaulē tiešām jau šobrīd tiek vērtēts, gan atsevišķi festivāli pasaulē vērtē savas ietekmes šo saucamo CO2 tonāžu, cik tad ir liels šīs emisijas, tiek vērtētas festivālos. Ir pat Šveicē ziņojums par tāds gada garumā, kāda šī saucamā CO2 pēda. Festivāla pozitīvus rīkotājs Ģirts Majors stāsta, ka maziem pasākumiem ir zināmas privilēģijas un lielākas iespējas būt dabai draudzīgiem. Majors uzsver, ka ir nepieciešami milzīgi kapitāla ieguldījumi, lai piemēram lielos festivālos īstenotu depozītu glāžu sistēmu. Tā tēma ir tāda, kur es teiksim, ieteiktu būt diezgan uzmanīgam, aizrauties ar tādiem secinājumiem, ja, lai vērtētu, kuri pasākumi ir dabai draudzīgāki vai nav. Tā visi tomēr arī lielā mērā saistīts šobrīd, tas tiešām ir arī aktuāls trends, ja? Bet jebkurā gadījumā no šādi pasākumi, viņi pēc būtības nav zaļākā nodarba. Zaļāk ir nedarīt neko, bet izdarīt kaut kādus salīdzinājumus pret to, kādas lietas ir uzlabotas un kas tiek veikts, lai būtu zaļāk. Labā ziņa, ka atkritumu šķirošana un ūdens uzpilde arī liela mēroga notikumos vairs nav vakardiena. Turklāt speciālisti novērojuši, ka augusi arī sabiedrības izpratne par to, kas liekams kurā atkritumu konteinerā. Sāne Brikmane, Krišjānis Leitis, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.